Reiz tik nozīmīgais dzelzceļa mezgls ar lielāko uzbūvēto stacijas ēku starpkara periodu Latvijā Gulbene un Alūksne, kurai karš laupīs lielāko daļu skaistuma, atstājot vien trešo daļu. Abas šobrīd kļuvušas par Baltijā vienīgā regulāri kursējošā šaursliežu dzelzceļa gala pieturām. Staciju ēkām vien atliek noskatīties, ka te piestājošo vilcienu pasažieri biļetes nopērk vilcienā un stacijā var pat neiegriezties. Kā tām klājas, kādus cilvēkus tās sastapušas, lai nepaliktu tukšas un pamestas. Šai stacijai īstenībā ir ļoti sena vēsture un attīstība, un tiešām stacija ir ļoti liela un labi saglabājusies un funkcionējoša. Un senatnē šis dzelzceļa mezgls bija viens no pieprasītākajiem, attīstītākajiem Latvijā. Un laika gaitā, protams, samazinot šīs sliežu līnijas un dzelzceļa kustība apsīka un stacija stāvēja tukša. Šeit esam kopš 2018. gada 1. septembra, kad tika atklāts izglītojošais un interaktīvais centrs Dzelzceļš un tvaiks. Centrā ir daudz dažādas interaktīvas un manuāli kustināmas ierīces, kopā ap 30, un tās visas ir atbalstītas ar dažādiem uzņēmējiem. Un līdz ar to tas ir viens no mūsu tādiem veiksmes stāstiem, ar ko mēs arī ļoti lepojamies par šo sadarbību, kā var pašvaldība sadarboties ar uzņēmējiem un radīt šādu foršu piedāvājumu Gulbenes novadā un pilsētā. Esam arī apdzīvojuši nedaudz no otrā stāva telpām. Tur laika gaitā ir izveidojusies izlaušanās istaba arī kā papildus piedāvājums. Ir zāle tematiskajām nodarbībām, kur strādājam ar jauniešiem, ar dažādu mērķu auditoriju, kam vien tas ir interesanti. Arī tematiskās nodarbības ar radošu darbošanos par dzelzceļa nozari. Tev ir jāmēģina izdarīt tā, ka tev viņa ir jāiekustina. Šis jau skaitās iekustināts? Nē, viņam ir jābrauc uz priekšu. Ogles katlā ir jātur attiecīgā daudzumā, lai šis tveikas spiediens veidotos. Tad man bišķiņ jāpiemet ogles. Jā. Uzsprāg! Nē, vēl nē. Vēl nē? Man liekas, ūdens uzsprāg. Jā, ūdens uzsprāg. Uzspridzināja tomēr. Ejošu. Šeit jūs varat iejusties vilciena vadītāja statusā, un jums ir jāuzņem ātrums, jābrauc cauri pilsētam, bet attiecīgi arī jāskatās, lai uz sliežu ceļa neuzbrauc neapzinīgi transporta līdzekļi. Jums ir laicīgi jāmēģina nobremzēt. Lūdzu, apstājies! Lūdzu! Jā! 3 lietas, labas lietas. Cilvēks, kurš pirmoreiz atbrauc Gulbenē, viņam tā īsti nav skaidrs, kaut kādas sliedes te iet, kaut kādas sliedes tur. Tur tad ir milzīga stacijas ēka celtne, un te arī viena ēka, kurai tā kā stacijas uzraksts. Tā ideja ir pavisam vienkārša. Vietējie mužnieki izdomāja taisīt biznesu. Vēl 19. gadsimtā faktiski tas notika. Tādu biznesu kārtīgi uztaisīt, vajadzīgs kaut kāda laba infrastruktūra, un te tās nebija, un dzelzceļš tobrīd bija modes lieta, bet, lai uzbūvētu plasliežu dzelzceļu, ir nepieciešams milzīgs kapitāls. Lai cik bagāti būtu vietējie mužnieki, tik bagāti, lai uzbūvētu tādu kārtīgu dzelzceļu, viņiem naudas nebija. Izdomāja, ka būvē šaursliežu dzelzceļu. Tā Gulbene, toreiz Altšvanenburga, tāpēc arī tas pirmais nosaukums burtiski latviskojot ir Vecgulbene, sanāca šeit. No tā brīža parādījās tas šaursliežu dzelzceļš, un ar to it kā varētu varbūt pat šodien stāstu beigt, ja vien nebūtu Pirmais pasaules karš. Un Pirmā pasaules kara laikā, tad, kad fronti gāja gar Daugavu, tur jau uz vietas attīstīt dzelzceļa infrastruktūru bija bīstami, tieši šāviņi un visādas citādākas briesmas, un tāpēc, lai nodrošinātu to frontes līniju, vajadzēja otrajā etapā kaut kā attīstīt dzelzceļu, un tika nolemts attīstīt tieši Gulbeni. Geogrāfiski savienojot ne tikai ar šaursliežu dzelzceļu uz Pļaviņām, kuru pārbūvēja pa platsliežu dzelzceļu Pirmā pasaules kara laikā, bet savienojot Gulbeni vēl ar 2 punktiem.
tepat netālu atrodas Sita un vēl vienu dzelzceļu uz Ieriķiem, uz Rīgas virzienā, jo tur arī bija nepieciešamība apgādāt fronti. Un tā Gulbene kļuva faktiski par loģistikas centru. Arī staciju uzbūvēja, jo to jau ir tā kā pa maz tādai kārtīgai dzelzceļa stacija, dzelzceļa mezglām uzbūvēja gan sākumā koka stacija, bet tā ilgi nekalpoja un starpkara periodā, tātad 1925. gadā tika uzsākts būvēt to kārtīgo, lielāko, milzīgo stacijas ēku, kas arī starpkara periodā tapa par lielāko dzelzceļa staciju, kas tika uzbūvēta. Vācieši atkāpjoties sastādīja tādu kā spridzināšanas, jeb iznīcināšanas schēmu, un padomju atskaitēs, pēckara atskaitēs, tas tā teikt akts, kurā tiek fiksēts, kas tur ir nodarīts, ir fiksēts, ka Gulbenes stacija ir iznīcināta pa 80% stacijas ēka. Tas ir viens no diezgan retajiem gadījumiem, vēl ir Jelgava, kad ēku atjaunoja tā kā savā vēsturiskajā izskatā, jo tomēr Gulbenes stacijas ēkas arhitektūra ir īpaši, to arī ir projektējis profesors Feders, kā vairākas citas dzelzceļa ēkas, un līdz ar to tā mazliet tomēr izdalās arī starp citām dzelzceļa ēkām. Dzelzceļam pietiktu, šobrīd tur laikam ir 2 kabineti. Dzelzceļa apkalpošanas ziņā, protams, stacijai ir maza loma, tomēr ir, protams, stacijas dežurants ir tas, kurš dod atļauju vilcienam aizbraukt. Mēs esam tie, kas nedod vienu. Es plānoju visu kravas darbu, kas notiek šeit Gulbenē ar kravas vagoniem. Vilcienus plānoju, vagonu pieņemšanu, nosūtīšanu, noformēju pārvadāšanas dokumentus un strādāju ar klientiem. Tas bija 37 gadi atpakaļ, kad es pirmo reizi atnācu šeit uz dzelzceļa staciju iekārtoties darbā. Man šeit jau strādāja mamma. Es pati esmu kultūras darbinieks pēc specialitātes, bet tas darbs man tā kā neaizgāja. Un tad es meklēju jaunu darbu, un mamma saka, mums ir taisni brīva vieta, kravas pieņēmējs nosūtītājs ir vajadzīgs stacijā. Un tad es atnācu šeit 37 gadi atpakaļ iekārtoties darbā. Tad bija šeit cilvēku daudz, stacijas ēkā vien strādāja vairāk kā 100 cilvēki. Visi kabineti bija aizpildīti. Es kā biju jaunietis, mums bija komjauniešu organizācija kā tajā laikā. Mēs komjauniešu organizācijā vien bijām vairāk kā 100 jaunieši tajā laikā. Un ļoti daudz cilvēku šeit stacijā strādāja. Gan stacijas darbinieki, gan ceļu distances darbinieki šeit strādāja. Šeit mums bija sava kafejnīca, savs dzelzceļa policijas iecirknis bija. Un mums bija pat tāda amata vienība kā dzelzceļa stacijas dežurants. Pat tā cilvēks, tāds, kas atnāca, domāju, kas tas tāds zolīts vīrietis. Viņš tāds sausnējs vīrietis un dzelzceļnieka cepura galvā. Viņš vairākas reizes dienā gāja, apstaigāja visu dzelzceļa staciju, skatījās šeit kārtību. Tā ka šeit bija ļoti liela rosība. Un arī mums vilciena kustība nāca no 4 virzieniem, no Pitālovas, Pļaviņām, Ieriķiem un Alūksnes. Un uz Alūksnes tagad tikai pasažieru vilciens. Tā laikā mēs arī pārkrāvām kravas no placliežu vagoniem šaursliežu vagonos. Tātad arī kravas pārvadājums Alūksnes mums notika tajā laikā. Jā, ļoti apdzīvota bija stacija. Visos kabinetos pa vairākiem cilvēkiem strādāja, un mums bija savs sarkanais stūrītis, kur mums notika sapulces. Un tad mums notika baļuki, jaungada balles, mēs tur svinējām komjauniešu balles, dažādas dzimšanas dienas mēs tur svinējām, lielas jubilejas, tā ka mums arī savā atpūtas telpiņa bija. Mēs jautri un draudzīgi dzīvojām, kad mums bija šis lielais kolektīvs. Man arī vīrs ir dzelzceļnieks. Visu mūžu nostrādājis pa stacijas priekšnieku. Mēs uz dzelzceļa šeit arī satikāmies. Biju jauna, man bija 20, pāri pa 20 gadiem, kad es atnācu. Un tad iepazināmies, pēc kāda laika, tad jau sākām saskatīties. Un tad pēc vairākiem gadiem tad arī sagājāmies kopā. Tā mēs arī vīru šeit satiku uz dzelzceļa, šeit pašā dzelzceļa stacijā. Viņš bija man priekšnieks. Viņš toreiz bija stacijas priekšnieka vietnieks, bet pēc kāda laika jau bija stacijas priekšnieks. Kā es saku, mīlestība nav pirmā atu skatienu. Es pat atceros mirkli, es biju aizgājusi parunāties, tur bija bagāžas noliktava, bija parunāties bagāžas noliktavas darbinieku, un viņš nāca lejā pa kāpnēm, un es viņu ieraudzīju, un tas bija uz mūžu.
Ilgai Vanuškai tagad Gulbenē Viestura ielā ir zupas virtuve, bet savulaik viņa rosījās stacijā. Pēc viņas iziešanas no telpām tās tā arī palikušas tukšas. Es vispār firmu sāku dibināt 1994. gadā. Šeit kādi 17 gadi nostrādājam. Ja. Man nomira vīrs 9. gadā, un es paliku viena pati. Un to es nespēju viena pati vairs to. 10. gadā es aiztaisīju ciet. Pati pa pavāri biju, vēl 2 pavāres bija, tā kā 3 mēs bijām. Ka vīrs bija, tas jau man te visu papīriem visu darīja. Daudz bija arī cilvēki? Bija no sākuma, bija ļoti labi. Bija. Tā kā dzīvojam labi diezgan. Ko tad jūs taisāt ēst, ko cilvēki labprāt gribēja ēst tādā bufetē? Pelēkos zirņus ar speķi. Viņi ļoti prasīja bija. Zupas visādas katru dienu sava zupiņa bija. Dzelteniekiem godus taisīju, atbrauca no Rīgas. Tiem taisīju galdus. Tur galdi bija. Ar pie 100 pāri cilvēku bija taisījām. Nu, kāzas taisīju. Arī te stacijā? Jā, jubilejas un bēres bija ļoti daudzi bēri bija. Ko es atceros, ka 2 reizes apzaga mani. Vistrakākais bija. Jā. Ko tad nozaga? Alu. Alogu. Alu? 2 kastes alus nozagām. Tas nekas. Kā jums šķiet, te vajadzētu atjaunot? Vajadzētu noteikti cilvēki ļoti prasa. Ļoti pat. Es pati pat apnāktu. Bānīša pilnais maršruts bija 210 km no Pļaviņām līdz Valkai, cauri Gulbenei un Alūksnei. 3 vienādas ķieģeļu konstrukcijas, sarkano ķieģeļu konstrukcijas ir uzbūvētas arī 3 ēkas savulaik. Tātad Gulbene, Alūksne un Valka. Un katrai no šīm ēkām ir savs liktenis. Nu, Gulbene, jā, ir kļuvusi par dzīvojamo ēku, bet saglabājusi savu sākotnējo formu. Un tā ir arī vienīgā šāda ēka, kas ir saglabājusies. Jo, proti, Alūksnē, diemžēl, 2. pasaules kara laikā ir palikusi pāri viena, nu, pat mazāk par 1/3 daļu, jeb 1 spārns tikai. Un tas tagad kalpo par kafejnīcu. Valkā ir vēl apjomīgāka celtne, jo Valkas stacijā apvienojās arī 2 dzelzceļi vēlāk, un tur ēka tika faktiski papildināta ar vēl vienu daļu. Ja? Bet tā oriģinālā, sākotnējā Mazbānīšu stacijas ēka vienīgā ar sarkano ķieģeļu konstrukcijā ir saglabājusies Gulbenē. Šeit ir ļoti īpaša gaisma, īpaši tagad vakarā. Protams, arī pašas tās sliedas, un mēs ļoti iemīlējamies pašā Bānītī, īpaši lokomotīvai Ferdinands. Lokomotīva, tā ir mums tāda kā iedvesma visam zīmolam, visas tās krāsas, visas tas dūmi un ogles un malka un viss aromāts, tāpēc arī mūsu nosaukums Tvaiks un ogle. Tad šeit nebija veikts nekāds remonts, un visur bija dabīgais sienu gleznojums, kas ir radies daudzu gadu laikā stāvot šai ēkai vienai pašai, bez iemītniekiem. Un tas ir tas, ko mēs īstenībā saglabājām. Un, protams, arī to vēsturisko stilu nedaudz saglabājot, lai cilvēkiem radītu to iespēju, ka mēs varbūt šeit esam jau 119 gadus. Lodziņš, pa kuru pārdeva biļetes, vēl projām ir tur, kur viņš bija, tikai mēs to lodziņu šobrīd padodam ēdienu, bet lodziņš ir. Varbūt mēs vēlamies saglabāt to stacijas, to romantiku, kas ir, kur cilvēki satiekās, kur viņi atvadās, kur viņi atved jaunas iespējas, varbūt atved tās pašas jaunās garšas, un tas ir tas vairāk tā stacijas, tā esence, kur cilvēki apmainās ar enerģiem. Mums ir otra telpa šāda. Šeit arī ir interesants stāsts par, piemēram, to lampu. Tā lampa ir ar metāla detektoriem no zemes izvilkts spirta destilācijas smuces vāks, kurš kara laikā iespējams bija aprakts, lai iespējams atgriežoties no degļu gaitām, viņi atkal varētu izmantot. Un tā viņš nonāca mūsu rokās, un mēs no viņu uztaisījām lampu. Mums kaimiņos dzīvo viena dāma, kura bērnībā šeit esot dzīvojusi, jo viņas tētis esot bijis stacijas priekšnieks,
Un šeit viestura gultiņā, un tā viņš šeit dzīvojuši. Vispār es domāju, ka būtu interesanti viņu satikt. Pirmā satikšanās bija 1959. gadā, kad manu tēvu no Kārsavas stacijas pārcēla uz šejieni strādāt. Viņš ir dzelzceļa stacijas priekšnieks, jā. Un tā kā tur uz dzelzceļa bija rotācija dažādi, viņš jau daudzās stacijās strādāja, tad pārcēlāmies uz šejieni. Te bija ļoti izdevīgi, mums bija viņam 3 bērni, un visiem vajadzēja skola, tepat pilsētā skola, un tā mēs pārvācāmies uz Alūksni. Tas izskatījās skaisti. Atbraucām naktī ar vilcieniem, kā saka, ar lopu vāģiem, ja preču vilcienā bija sakrauta gan sienas lopiem, gan govis bija, gan mēs paši kaut kur bijām. Bet no rīta, tā, kad es pamodos, saulīte spīdēja un bija ļoti patīkama diena, un man tāds pirmais iespējas par Alūksni ļoti patīkams. Šeit bija uzgaidāmā telpa. Tur bija kases, dežurantu telpas kases. Un aiz šīs sienas bija dzīvoklis. Aiz šīs sienas bija dzīvoklis, tur mēs dzīvojām. Bija 2 istabiņas, tur maza istabiņa, un šeit bija istabiņa kopā ar plīts, virtuvīte tāda bija. Un mēs 5 cilvēki tādās telpās dzīvojām. Tas vien čauri. Bet tas vēl mazākais, bet mēs atbraucām, un tad laikam tās telpas īsti nebija kārtībā. Mēs dzīvojām vispār šķūnī, malka šķūnī gulējām, dzīvojām, kamēr sakārtoja telpas, un tad mēs pārvācāmies uz turieni. Un tas bija tā ļoti romantiski, ka visapkārt visbulītes un viss, un tu esi malka šķūnī. Tādi jauki. Bērnība šeit visapkārt skraidīja, ar visiem gāju. Šeit jau strādāja dežuranti, jā, kasieri, bet strādāja, bija arī vesela brigāde, ceļa strādnieku brigāde, bija tāda krāvēju brigāde, kas jo agrāk nāca platformas ar visādiem graudiem, ar akmeņoglēm, ar ko tik nenāca, gliemežvākiem, visu ko. Un tad atkal tur patērētoju biedrībai, piemēram, nāca tur milti, cukurs un dažādas armijai nāca akmeņogles parasti. Tās tādas brigādes un viss, es kā tāds maz, nav ko darīt un pa vidam visiem. Gan tiem ceļa strādniekiem, kas gāja pārbaudīt, katru piekdienu gāja sliedes pārbaudīt. Tādu garu āmurīti sita pa sliedēm, tas bija tik ļoti interesanti. Es arī sietu un nezinu, ko es darīju tur, ko es gribēju tur dzirdēt, bet arī klapēju pa tām sliedēm. Tā ir. Te, kad biju maziņa, tad, piemēram, kad es slimoju, vai arī bija kaut kāda veselības pārbaude, tad mums no Gulbenē atradās dzelzceļa slimnīca un dzelzceļa poliklinika. Un ārsts atbrauca ar vilcienu, atbrauca speciāli, pie tevis atbrauca, pārbaudīja, sadarīja visu un ar to pašu vilcienu aizbrauca atpakaļ uz Gulbeni. Tur aiz durvīm stāvēja dzeramais trauks alumīnija, kā krievi saka, bačoks ar krūzīti ķēdē, lai neaiznes projām. Man tā garša alumīnija vēl tagad mutē stāv, goda vārds. Tā kā manam tēvam tas dzelzceļš bija vispār mūža sapnis un mūža darbs vienīgais. Un viņš to dziļi pārdzīvoja, ka tur aizslēdza to posmu, uz Valgu vispirms aizslēdza, pēc tam api aizslēdza. Es domāju, ka viņš tagad arī būtu priecīgs, redzot, ka tomēr kaut kas kustās šeit. Tas ir stāsts par cilvēkiem, par satikšanos, par prieku un laiku, ko mēs šeit pavadām. Mums aiz muguras ir pati stacijas ēka, kurā jūs bijāt iegājuši. Savukārt man aiz muguras ir vēsturiskais bagāžas šķūns, kas ir neatņemama stacijas ēku kompleksu sastāvdaļa, jo preces, kuras pārvadāja vilciens un kuras nevarēja turēt laukā zem klajas debesu laikapstākļu dēļ, parasti tika iekrautas stacijas šķūnī. Un tā tas notika līdz 1992. gadam no līnijas atklāšanas brīža. Tad ilgu laiku šis šķūnis kalpoja kā noliktavas dažādām saimnieciskām vajadzībām. Līdz 2000. gadu sākumam bija jāpieņem diezgan liels lēmums par to, ko ar to šķūni darīt. Viņš kļuva aizvien skumjāks un draudēja uzgāzties uz sliedēm. Un pašvaldība pieņēma lēmumu attīstīt šo šķūni un ielikt viņā stāstu par šo Baltijā nozīmīgo dzelzceļu. 2018. gadā šis šķūnis tika atjaunots, atklāts ar 10 staciju stāstiem, un atkal šķūnī ir uzkrauta bagāža, šoreiz informācijas bagāža par mūsu vilcienu.
Ko jūs šobrīd varat darīt ekspozīcijā? Tā kā šis ir bagāžas šķūns, tad pirmkārt jūs varat ielūkoties bagāžas kastēs. Gan pa apaļajiem lodziņiem, kur jūs redzēsiet dažādas lietas, kas ir izmantotas šajā līnijā, un 2 datoros izpētīt, kā līnija celta, kas pa viņu brauc un kā viņa laika gaitā mainījusies. Parādīšu, kāda Alūksnes stacija izskatījās dienā, kad šeit pirmo reizi iebrauc vilciens. Domājams, tas ir 1901. gada rudens, līnija nav vēl oficiāli atklāta, bet ir uzcelts jau mūsu stacijas ēkas. Dzelzceļa stacija, no kuras mūsdienās ir palikusi vairs 1/3, blakus esošā burgernīca un šķūns, kurā esam mēs. Ja stacija pa 2/3 dzīves laikā ir sarukusi, tad šķūns pa 2/3 dzīves laikā ir piebūvēts klāt. Stacijas apkārtne ir gana interesanta, un šeit ir daudz lietas, ko redzēt. Šķūņa galā var redzēt gan ūdens uzpildes kolonu. Šī vieta ir bijusi vēsturiski ļoti nozīmīga. Šeit ir bijušas Sīvas brīvības cīņas. Šeit vairāki Somijas ziemeļu zēni brīvprātīgi atstāja dzīvību par Latvijas neatkarību. Tāpēc stacijas galā ir arī piemineklis šim notikumam par godu. Un to, ka stacija ir bijusi tāda vieta, kur vienmēr cilvēki satiekās, un liecina arī daudzie paraksti uz stacijas sienas. Mēs varam atrast, tā kā Alūksnē vienmēr no brīvās laika ir bijusi armijas daļa, tad šeit ir puiši, kas ir aizgājuši no armijas, atstājuši ziņu par to, ka viņi ir tajā laikā sauktie dembeļi un devušies prom. Var atrast kādu kungu no Vašingtonas, kurš ir parakstījies un atstājis arī savu adresi pilnu, ja nu kāds grib viņam aizrakstīt. Un daudz citas lietas var atrast uz stacijas sienas. Dzelzceļa stacija, protams, nav iedomājama bez sliedēm. Un interesantākais ir tas, ka mūsu sliedes šajā stacijā no ļoti dažādiem gadiem. Ir apmēram 30 dažādu gadu sliedes. Tā skaitā ir brīvvalsts laikā ražotās sliedes Liepājā, Bekers un Ko. Ir padomju laika sliedes, un vecākās ir datēts ar 1889. gadu. Vai jūs zināt, kur var atrast sliedes datējumu? Nu nē, nu skatīsimies tagad. Mums ir jāmeklē. Šeit malā ir sliežu, ir sliežu datējumi, gads un arī ražošana. Nu, lūk, šeit ir 1903. gada sliedes, 5. augusts. Jā. Un var redzēt arī, tālāk būtu jābūt ražošanas uzņēmumam. Atjaunojot šo stacijas šķūni ļoti strauji, no 18. gada attīstījās visa apkārtne. Uzņēmēji to novērtēja, labiekārtojums šeit nāca klāt blakus, ja pāris sliedēm tūņi tiks izbūvēta biznesa stacija, kur uzņēmēji atkal strādās un atvērs savus telpas publiski un daudz citas lietas. Mēs esam zaudējuši daļu savas stacijas, bet varbūt ne tikai zaudējuši, bet ir arī ieguvēji Gulbenes stacija, jo ir tautā leģenda par to, ka dzelzceļā vienmēr ir bijis kāds dzelzceļā, un mēs esam resursi ir jāizmanto. Un daļa no stacijas nobrukušajiem ķieģeļiem ir izmantot Gulbenes stacijas atjaunošanai. Tad Alūksnes stacija ir tik maza tikai tāpēc, lai Gulbenes stacija būtu tik liela. Nākamajā raidījumā dosimies ceļā ar bānīti un piestāsim vairākās starpstacijās. Šis dzelzceļa līnijas komplekss ir vienīgais Latvijā, kurš atzīts par valsts nozīmes kultūras pieminekli arī stacijas tā malā. Tām ir dažādi saimnieki, tāpēc arī dažādi likteņi.